nekontrolēta urīna noplūde Latvijā skar apmēram 200 tūkstošu sieviešu. Ne katra sieviete ir drosmīga un gatava runāt vai risināt šo problēmu. Un patiesībā arī nav bijis tāda metode, kas piedāvā rezultātu ilgtermiņā, bez sāpēm un dabiskā veidā. Riju ir pirmā un vienīgā metode pasaulē, kas atrisina šo problēmu pilnīgi nesāpīgā un dabiskā veidā. Procedūra notiek droši un patīkami. Klientei tiek uzlīmēts elektrods muguras lejasdaļā. Paciente tiek savienota ar mikrostrāves ierīci un ar uzgali tiek stimulētas, tiek apstrādātas noteiktas zonas, lai stimulētu nervu savienojumus.